Labdien, draugi! Es pieņemu, ka lielākā daļa no jums, redzot mani kāpjam pa šīm mazajām trepītēm, jau ļoti labi nojauš, ka mēs šajā brīdī atrodamies mūsu baznīcas pagrabzālē. Pieņemu, ka lielākā daļa no jums šeit esat bijuši, jo vismaz pēdējo diezgan daudzu aizvadīto gadu laikā šeit parasti pulcējas pirms kristībām un iesvētībām. Baznīcas pagrabzāle, protams, pieder pie baznīcas pamata celtnes, pie baznīcas pamata konstrukcijas, tāda tā šeit vienmēr arī ir bijusi. Bet kā jau katrai baznīcas telpai un katram baznīcas stūrītim, arī šai vietai ir sava zināma vēsture. Un tā vēsture, ko es jums gribu šodien mazliet izstāstīt, padalīties ar jums, ir saistīta ar vācu draudzi šeit mūsu baznīcā. Jā, līdz 1939. Gadam mūsu baznīcu līdzdalīja latviešu draudze un arī vācu draudze. Un tad, kā jūs zinat, notika baltvāciešu repatriācija uz Vāciju un baznīca palika tikai latviešu draudzes rīcībā. Bet līdz pat 1939. Gadam šeit baznīcā dievkalpojums noturēja gan latviešu, gan vācu draudze. Lai gan uzreiz jāsaka, ka jau 1920. Gadā vācu draudze bija krietni mazāk nekā latviešu draudze, un latviešu draudze nolēma, ka tas labākais veids, kā šīs attiecības būtu veidojamas, būtu paprasīt īres maksu no vācu draudzes par baznīcas telpu izmantošanu. Un vācu draudze maksāja apmēram šķiet 200 rubļus par to, ka tā drīkst izmantot latviešu draudzes telpas. Un patiesībā tieši šeit, baznīcas pagrabzālē, arī tika noturēti vācu draudzes dievkalpojumi un sapulces. Tad attiecīgi jūs varat iedomāties, cik īstenībā diezgan maza bija vācu draudze. Jo šajā telpā puslīdz brīvi var satilpt 40, 50 cilvēku, tas ir maksimums. Pēc tam, kad notika vācbaltiešu repatriācija uz Vāciju un sākoties otrajam pasaules karam un jau pēc otrā pasaules kara, īpaši mācītāja Viļa Augstkalna laikā, šī draudzes pagrabzāle šeit baznīcā tika izmantota diezgan regulāri, dažādiem pasākumiem, varbūt mazāk jau dievkalpojumiem, ja nu varbūt ziemā, kad nebija izdevīgi sildīt un kurināt lielo baznīcu, un baznīcēm skaits padomu laikos bija pietiekami mazs, es pieņemu, ka draudze pulcējās arī šeit pagrabzālē, bet visādi citādi baznīcas pagrabzāle tika izmantota kora eglītēm, dažādām jubilejām un citiem saviesīgiem pasākumiem. Un kādās vecajās bildēs var redzēt, kā šeit zāles vidū stāv tāds skaists kogriezumos veidots galds ar baltu galdautu un krēsliem, un var just pilnīgi tajā bildē, cik omulīgi šeit sanāca kopā cilvēki uz dažādiem pasākumiem. Mūsdienās, 20. Gadsimta otrajā pusē, 21. Gadsimtā, šeit ir notikusi svētdienas skola, šeit ir notikuši kormēģinājumi, šeit regulāri sanāk kopā lūkšanu grupa. Un, kā jau sacīts pašā sākumā, parasti šeit pirms iesvētību dievkalpojumiem pulcējas arī kristāmie un iesvētāmie. Līdz ar to daudziem no jums šī telpa ir diezgan labi pazīstama. Es pieņemu, ka šeit arī var rīkot dažādas
saviesīgus pasākumus, ballītes, jubilejas, eglītes, lai gan mūsdienās šķiet šī telpa vairāk tiek izmantota dažāda veida grupu sanākšanām, taiskaitā arī dažādiem izglītojošiem semināriem un pasākumiem. Bet varbūt jāsāk atcerēties agrākie laiki un jāsāk rīkot arī kādi tādi saviesīgāki pasākumi, nu, protams, šajā laikā, protams, ievērojot distanci un pulcēšanās ierobežojumus. Tāds stāsts šoreiz par šo nelielo pagrabu zāli, kas ir redzējusi daudz un dažādus laikus, kurā ir notikuši visdažādākie notikumi, visdažādākā rakstura notikumi, un kura joprojām ir pietiekami funkcionāla, lai tajā varētu rīkot dažādas pasākumus. Un starp citu, šeit man aiz muguras jūs redzat altāri, kas tika veidots savu laiku speciāli vecajam draudzes namam. Stāsts par veco draudzes namu ir pavisam atsevišķs stāsts. Pie tā, es ceru, mēs vēl kādreiz nonāksim, bet pāris turpmākās nedēļas mazliet iepauzēsim, jo cita starpā man ir jādodas atvaļinājumā. Un, protams, ka mēs tiksimies pēc atvaļinājuma un mēģināsim izpētīt un atklāt vēl kādus stūrīšus baznīcā, kur parasti ikdienā lielākā daļa cilvēku nevar ieskatīties. Bet šodien mums vēl ir kādas nelielas pārdomas, kā jau parasts, par lozunga vārdu. Un neesmu to redzējis, tāpat kā jūs, skatos kopā ar jums šajā brīdī pirmo reizi, kāds būs lozunga vārds sestdienai. Un atveram mājaslapu lelb.lv un skatāmies šīs dienas lozunga vārds ir šāds. 4. Mozus grāmatā, 22. Nodaļā, 18. Pantā, Bileāms teica, ja Bālāks man dotu pilnu savu namu ar sudrabu un zeltu, vienalga es nevaru pārkāpt kunga sava dieva pavēli. Un jaunajā derībā, 2. Vēstulē Korintiešiem, 2. Nodaļā, 17. Pantā, Pāvils raksta. Mēs neesam kā tie daudzie, kas tirgojas ar Dievu vārdu. Mēs runājam no tīras sirds, kā no Dieva. Dieva priekšā Kristu. Jā, nu tādi mazliet neparasti šīs dienas lozungu vārdi. Pirmajā brīdī ir mazliet jāpadomā, no kurienes tie nāk īpaši vecās derības vārdi, bet pat ja mēs nezinām kontekstu, es domāju, ka situāciju, kas tiek aprakstīta gan vecās derības pantā, gan jaunās derības pantā, gan jau, ka mēs savā dzīvē būsim piedzīvojuši. Un proti, tā ir tāda situācija, kurā cilvēks ir nonācis kādas nevieglas izvēles priekšā. Proti, jautājums ir par kompromisu ar savu sirdsapziņu. Ir kādi principi, kuriem cilvēks seko, ir kādas vērtības, kuram viņš šķiet pietiekami svarīgas, ir kāda apņemšanās, kuru viņš ir iecerējis, ir viņa kāda pārliecība par kaut ko, un piepeši tas tiek konfrontēts ar naudu. Proti ir iespēja kaut ko pamainīt savā pārliecībā, savās vērtībās, savos uzskatos, savos principos, jo par to var dabūt pietiekami daudz naudas. Bileāms, viens no vecās derības personāžiem, saka,
ja bālāks, lai kurš tas arī šobrīd būtu, man dotu pilnu savu nāmu ar sudrabu un zeltu, vienalga es nevaru pārkāpt kunga sava dievu pavēli. Nu, tā tad Bileāms apgalvo, ka viņš pat nevar pārkāpt dievu pavēli. Tātad tas nav pat jautājums par viņa paša vēlēšanos. Viņa priekšstatos dieva pavēle ir kaut kas tik daudz lielāks, ka tur var piekrāmēt pilnu namu ar sudrabu un zeltu. Tas neko nemaina pie dieva vārda. Tas neko nemaina pie dieva pavēles. Var kārdināt ar šo sudrabu un zeltu pašu Bileāmu. Arī Bileāms tur neko nevar izmainīt. Jo dieva vārds ir dieva vārds. Dieva pavēle ir dieva pavēle. Arī viņš ir bezspēcīgs to ietekmēt, viņš ir bezspēcīgs mainīt tās interpretāciju, viņš ir bezspēcīgs uzdrošināties kaut ko grozīt pie tā un stāties kaut kā tam visam pretī. Tātad te mēs redzam, ka Bileāmam ir sajūta un pārliecība, un to nekas nevar izmainīt, ka Dieva vārds un Dieva pavēle ir lielāka par viņu pašu. Nevis viņš lieto Dievu vārdu, nevis viņš groza to, nevis viņš pakārto un pieloka to savām interesēm. Bileāma galvā tas vienkārši tur neiet kopā. Tā Bileāms neskatās uz pasauli. Viņš skatās uz pasauli tā, ka viņš dzīvo zem Dievu vārda. Dievu vārds lieto viņu, Dievu pavēle uzrunā viņu, tā ir saistoša viņam. Līdzīgā veidā arī raksta apostols Pāvils, viņš pozicionē sevi un savus darbabiedrus, visus tos, kas sludina evaņģēliju, kā tādus, kas pretēji varbūt daudziem netirgojas ar Dievu vārdu. Respektīvi nemēģina kaut kādā veidā gūt sev labumu, manipulējot ar Dievu vārdu. Nemēģina iedzīvoties, manipulējot ar Dievu vārdu. Viņi ir saņēmuši evaņģēliju, Pāvils, viņa darbabiedri, visi tie, ar kuriem viņš ir kopā. Tas ir mainījis viņu dzīvi, šis vēstījums, šis evaņģēlijs ir mainījis viņu dzīvi tik lielā mērā, ka viņi sludina šo vārdu vienkārši tālāk kā tādu liecību, tām pārmaiņām, ko paši ir piedzīvojuši. Un viņiem pat prātā nenāk, ka Dievu vārdu varētu izmantot vēl kaut kā citādāk. Kā vien, lai sludinātu, kā vien, lai liecinātu, lai runātu, lūk, Dieva priekšā Kristu. Runātu no tīras sirds. Jo kādēļ, ko vēl varētu darīt ar Dievu vārdu? Taču ne jau tirgoties, kā Pāvils to formulē. Es domāju, ka mūsdienās šāda veida izjūtas droši vien nu nav vairs gluži pašsaprotamas. Es pieņemu, ka pa šiem gadu simtiem un gadu tūkstošiem kopš šie vārdi ir uzrakstīti un šādā veidā noformulēti, nu, droši vien ir bijušas situācijas nereizi vien, un ir bijuši daudz un dažādi cilvēki, kuri nav izturējuši šāda veida pārbaudi, kuri ir kaut kā pamanījušies tomēr ar Dieva vārdu, ar Dieva pavēli, manipulēt, to grozīt, kaut kā iekārtot tā, lai beigās ļoti specifiskā veidā kaut ko runājot un sludinot gūtu no tā sev labumu. Droši vien, kas tam varētu būt pamatā, droši vien varētu sasīt kaut kādi dziļākie cilvēki izdzīvošanas instinkti, kur cilvēks pēdējā konsekvencē saprot, ka kaut ko pagrozot, mazliet manipulējot, viņam radīsies lielākas iespējas izdzīvot, fiziski izdzīvot. Lūk, kaut ko satirgot, kaut kādu naudiņu vairāk dabūt,
fiziski būs vieglāk izdzīvot. Bet jautājums, protams, mūsu pārdomām, klausoties šajos lozungu vārdos, vai tas kompromiss, ko cilvēks būs izdarījis ar savu sirdsapziņu, vai tas neizrādīsies beigās daudz postošāks. Jā, cilvēks varbūt būs iemantojis labāku dzīvi, nodrošinātāku dzīvi, bet kaut kur būs pazaudējis varbūt savu dvēseli, kaut kur ievainojis savu dvēseli, kaut kur nodarījis savai dvēselē tik ļoti pāri, ka vienā brīdī tas fiziskais materiālais ieguvums var izrādīties daudz, daudz mazāks nekā tas posts, kas ir nodarīts. Nu jā, un tas atgādina, protams, Jēzus vārdus, kur viņš saka, ko tas līdz, ka cilvēks iemanto visu pasauli, bet nodara ļaunu savai dvēselē. Nu, acīm redzot, šādi kompromisi ir tie, kas būtu jāpamana savā dzīvē. Un īstenībā mēs jau droši vien viņus pamanam tīri labi. Es domāju, mēs diezgan ātri sajūtam kaut kādas novirzes, kaut kādas situācijas, kur mēs jūtam, mums ir jāatkāpjās no kaut kādiem saviem līdzinējiem uzskatiem. Nu, jautājums tikai, acīm redzot, ir par to, kas ir bijuši šie mūsu līdzinējie uzskati, cik ļoti mēs esam tiem sekojuši un varam tikai cerēt un varam tikai novēlēt viens otram, nu, lai vismaz evaņģēlijas, Dieva vārds, Dieva pavēle nebūtu tas, ar ko mēs gribētu izdarīt kompromisus, nebūtu tas, ko mēs gribētu kaut kā grozīt un manipulēt, tikai lai iegūtu sev kaut kādu taustāmu un materiālu labumu. Un varam tikai novēlēt viens otram, lai mūsos būtu līdzīgi izjūta kā Bileamam, ka nu, mēs nevaram vienkārši pārkāpt evaņģēlijam pāri, jo evaņģēlijs ir pārņēmis mūsu dzīvi, tas ir ietekmējis, mainījis mūsu dzīvi, un mēs ļaujamies drīzāk evaņģēlijam nekā manipulējam ar to. Tādas lūk īsas nelielas pārdomas par lozungu vārdu esot šeit, baznīcas pagrabzālē, šeit pie šī altāra, un mēs sacīsim kopīgi tēvreizes lūkšanu. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Amen. Paldies, mīļie draugi, un tiekamies pēc pāris nedēļām.